19. maijā Daugavpilī notiks ikgadējā Martas bāle, kas veltīta mūsu novadniecei Martai Skavronskai, vienkāršai lauku meitenei, kas kļuva par Krievijas cara Pētera pirmā sievu un vēlāk arī par imperatori Katrīnu I. Starp citu, šogad mūsu pilsētu arī apmeklēs imperatoru pāris. Šodien Martas bāle var saukt par mūsu pilsētas vizītkārti, un sagatavošanās šim vēsturiskajam notikumam arī pilnās parā. Bet kamēr organizātori apspriež scenāriju, atrisina tehniskos jautājumus un citas nianses, kāds jau piemēra 18. un 19. Gadsimta drēbes. Un tas nav pārsteidzoši, galu galā balles laikā vēsturiskā kostīma īpašniekiem būs vairāk privilēģiju. Pirmkārt, obligāti, kā arī pagājušajā gadā, notiks kostīmu konkurs. Tikai tas būs drusku dinamiskāks, žūrija vērtēs pēc fotogrāfijām. Es domāju, ka pārsvarā visi, kas atnāks kostīmā, saņems savu balvu par dalību. Tātad viņiem būs neapbēdināti. Taču festivāla režisors uzsvēra. Ja vēlaties kļūt par vienu no uzvarētājiem, šujiet klētes, kuras nēsāja modes pazinējas, kuras bija Marta Skavronskas laikmetā. Skaidrs, ka Brazīļu karnevālā ir savi kostīmi, bet šeit labāk, lai kostīmi ir tuvu Pētera pirmā laikmetam. Starp citu, tāpat kā pagājušajā gadā, tāpat arī šogad Martas balles ietvaros pirms pāra Katrīnas un Pētera pirmā parādīšanās, Daugavpils cietokšņa ielās notiks gājiens. Šogad tā sola būtu vēl krāsaināks. Šogad tas notiks vēl plašāk un tajā var piedalīties pasteigāt pa cietoksni kopā ar muzikantiem, dejotājiem, zirgiem, karietēm, dažādiem ielu aktieriem savā brīnišķīgajā kostīmā. Un, protams, kāda var būt balle bez Pētera laikmeta dejām? 19. maijā vakarā cietoksnī būs vairākas deju grīdas. Kā minimums trīs vēsturiskās meistara klases dejas, kuras notiks ballē, no Jeļenas Pastarnakas, Soldens kolektīva un kolektīva Balaur. Un visi viņi cietokšņa teritorijā dažādās vietās rīkos savas meistara klases un var padējot ar pašu kolektīvu un kaut ko iemācīties. Bet tie, kas vēlas iemācīties augstākā līmenī dejot vēsturiskās dejas, laipni gaidīti Daugavpils sporta kluba meistarklasēs, lai pieteiktos pie Jeļenas Pastarnakas, jums var zvanīt pa tālruni 29251156, kurā jūsu deju mākslā būs stingri uzraudzīta. Arī ikvienu, kas vēlas iegramdēties vēsturiskās dejas kultūrā, aicina klubs Soldens un Anastasija Mureviča. Iepriekšējais pieraksts pa tālruni 29275 3390. Katrīna Tuņkele, Larisa Kirilova, Pāvels Galers, Dautkom televīzija.